1940. Gada 17. jūnijā, pulksten 22:15, Latvijas iedzīvotāji savos radio uztvērējos izdzirdēja pazīstamu balsi. Pilsoņi, pilsonas. Pēdējo 24 stundu notikumi ir saviļņojuši visus prātus. Un es tādēļ uzskatu par savu pienākumu, kā es to ar vien svarīgos momentos esmu darījis, jums visiem pateikt, ko valdība šajā brīdī domā un dara. Mūsu zemē kopš šī rīta ienāk padomju karaspēks. Tas notiek ar valdības ziņu un piekrišanu, kas savukārt izriet no pastāvošām draudzīgām attiecībām starp Latviju un Padomju Savienību. Es tādēļ vēlos, ka arī mūsu zemes iedzīvotāji ienākošās karaspēka daļas uzlūko ar draudzību. Tai pašā laikā jums jāzina, ka karaspēka kustībai jānotiek bez traucējumiem, un to jūs varat veicināt, ierobežojot pārlieko ziņkāri un atturoties no kārtības traucējumiem. Šorīt jūs arī dzirdējāt ziņu par to, ka valdība pilnā sastāvā man ir pieteikusi savu atkāpšanos, un ka es esmu uzdevis ministriem palikt savās vietās līdz jaunās valdības sastādīšanai. Pirmais uzdevums mums visiem ir līdzšinējā vienprātībā un darba gribā palikt savās vietās un turpināt kalpot tai lietai, kas mums ir augsta un svēta – Latvijas un mūsu tautas interesēm. Ir neizbēgams, ka pārdzīvojamie notikumi ienesa zināmu satraukumu un traucējumus mūsu līdzšinējās mierīgās dzīves ritējumā. Bet tās ir pārejošas parādības, kurām mēs pēc dažām dienām tiksim pāri. Šinī brīdī es jūs aicinu, pierādiet domās, darbos un stājā tautas dvēseles spēku, ko izraisījuši atjaunotās Latvijas ziedu gadi. Tad es būšu drošs, ka viss, kas tagad notiek un tālāk notiks, nāks par labu mūsu valsts un tautas nākotnei un mūsu labām un draudzīgām attiecībām ar mūsu lielo austrumu kaimiņu Padomju Savienību. Tas ir pats galvenais mūsu kopējais uzdevums, kas stāv pāri visiem ikdienišķiem sīkumiem, un tam veltīsim šajās dienās savu labāko gribu un savus labākos centienus. Bet šis moments prasa arī daudz jaunu praktisku uzdevumu kārtošanu un pie tam steidzamu kārtošanu. Arī šajā brīdī es runāju valdības sēdes pārtraukumā, kur mēs apspriežam neatliekamus tekošus jautājumus. Esmu pārliecināts, ka jūs sapratīsiet rīkojumus, ko valdība devusi un dos, kaut arī tie vienā otrā gadījumā būs stingri un pat bargi. Pildiet tos apzinīgi, jo tiem nav cita mērķa, kā jūsu pašu miers un labklājība. Pienākuma apziņa un neatlaidība darbā, lai vada jūs visus. Es palikšu savā vietā, jūs palieciet savās. Visticamāk, jūs jau nojaušat, ka šī ir vai bija prezidenta Kārļa Ulmaņa uzruna, kas vēlāk kļuva pazīstama tieši ar šo pēdējo teikumu. Es palikšu savā vietā, jūs palieciet savās. Kā mēs zinām, daudz ir ticis spriests un runāts, ka prezidentam patiesībā esot bijis jāaicina latviešu tautu uz aktīvu un militāru pretošanos, līdzīgi kā to 1939. Gadā darīja Somi. Taču vienlaikus tiek atzīts, ka 1940. Gada 17. Jūnijā šādam aicinājumam jau bijis par vēlu. Padomju armijas bāzes jau krietnu laiku
atradās Latvijas teritorijā. Padomju karaspēks tajā brīdī visā pilnībā jau bija iegājis Lietuvā un Igaunijā. Reģiona lielākā valsts Polija jau bija okupēta, bet uz sabiedroto militāru palīdzību tajā brīdī cerēt nevarēja. Ja latviešu tauta būtu sākus pretoties, tā būtu piedzīvojusi ievērojams cilvēku upurs un turklāt tāpat nespētu novērst sakāvi, kā rezultātā iespējamās represijas no padomju režīma būtu bijušas vēl nežēlīgākas. Acīm redzot, tieši no šādām sekām centās izvairīties Kārlis Ulmanis. Un redziet, taisnība jau vien ir. Mēs nekad nevaram zināt pilnīgi visu. Līdz ar to mūsu vērtējumi vai prognozes ir visnotaļ ierobežotas un attiecīgi garantiju kādam vēlamam iznākumam ir ļoti, ļoti maz. Turklāt, ja esam godīgi, mēs bieži vien nemaz nezinām, kas tad konkrētajā dzīves situācijā patiešām ir labākais vēlamais iznākums. Būsim gan jau piedzīvojuši, ka nereti tas, kas izskatās ļoti labi īstermiņā, tāds var nemaz nebūt ilgstošākā laika periodā. Bet tas, kas nereti konkrētajā brīdī izskatās pavisam nelāgi un biedējoši, tad lūk ilgtermiņā var nest labus augļus. Taču vienu lietu gan. Mums vienmēr ir iespēja izvēlēties, cik godīgi un atklāti mēs esam attiecībā pret konkrēto situāciju, cik godīgi un atklāti mēs esam attiecībā pret konkrēto informāciju un pret iesaistītajiem cilvēkiem. Mēs nu pat dzirdējām tādu īsu lasījumu no pravieša Jeremijas grāmatas. Ļoti interesanti. Pravietis Jeremijas savulaik atradās līdzīgas dilemmas priekšā kā prezidents Ulmanis. Pravietis gan nebija valsts vīrs, no viņa lēmumiem maz, kas bija atkarīgs. Un tomēr viņam bija savs konkrēts redzējums un vērtējums valstī notiekošiem procesiem. Un viņa kā pravieša uzdevums un aicinājums bija to darīt visiem zinām. Un proti, bija jau notikuši pirmie incidenti starp izrēliešiem un Babilonijas impēriju. Kunga templis tika izlaupīts. Kādi no valdnieka nama un vadošajām aprindām jau bija aizvesti trimdā uz Bābeli. Vispārējā politiskā situācija reģionā bija izveidojusies ļoti nestabila un izrēliešiem nelabvēlīga. Reģionā mainījās lielvars, un Izraela tauta nonāca te vienas, te citas impērijas atkarībā. Nu pat sāka izskatīties, ka tūlīt notiks pilna mēroga iebrukums un totāla okupācija. Ko darīt? Runāt par to visu atklāti vai nē? Uz ko cilvēkus aicināt? Cīnīties, pretoties, samierināties, ļauties? Kas ir labākais risinājums? Līdztekus Jeremijam bija tādi pravieši, kuri uzskatīja, ka nav jau vēl tik traki. Un pat ja ir, nav vērts sēt paniku. Nav vērts visu attēlot tik drūmās krāsās.
Tie pravieši centās par notiekošo runāt ar optimismu. Taču izskatījās, ka tas ir nevis tāds Dieva apsolījumos balstīts optimisms, bet drīzāk konformisma rezultāts. Tā saucamie viltus pravieši runāja, cenšoties izpatikt valdošajām aprindām, lai tās pēc iespējas ilgāk varētu saglabāt savu varu un savus privilēģijas. Tautā valdīja neapmierinātība, agresija, vēlme pretoties un cīnīties, un vienlaikus arī ilgas un vēlēšanās pēc mieru un stabilitātes. Varētu sacīt, cilvēki dzīvoja tādās mazliet naivās ilūzijās, ka ja vien mēs pietiekami ilgi pretosimies, mūs liks mierā. Jo galu galā Dievs taču ir ar mums. Viņš pats nāks un mūs izglābs. Šādu pārliecību pauda, piemēram, pravietis Hananija. Viņš reiz templī priesteriem un visai tautai paziņoja, tā saka pulku kungs, Izraēla Dievs, es satriekšu Bābeles ķēniņu jūgu. Divos gados es atgādāšu atpakaļ uz šejieni visus kunga nama traukus, ko no šejienes paņēma Bābeles ķēniņš Nebūkadnecars un aizved uz Bābeli. Es atvedīšu atpakaļ uz šejieni Jūdas ķēniņu Jehonju, Jehojakīma dēlu un visus Jūdas trimdiniekus, kuri aizgāja uz Bābeli, saka kungs, jo es satriekšu Bābeles ķēniņu jūgu. Jeremijam to klausoties bija skaidrs, ka šeit runā cilvēks, kurš kaut kādu iemeslu dēļ neredz, ignorē pastāvošās briesmas. Un mēģina līdz cilvēkiem iestāstīt, ka apdraudējums ir nenozīmīgs, īslaicīgs, pārejošs. Tulīt viss būs labi. Nu, lai jau tā būtu, sacīja Jeremija, patiesi, lai kungs dara tā, lai kungs piepilda tavus vārdus, kurus tu pravietoji, un lai atgādā atpakaļ kunga nama traukus un visus trimdiniekus no Bābeles uz šejieni. Taču atcerieties, Jeremija teica, atcerieties, ka reālajā pasaulē ap mums jau ilgstoši ir karš, bats un mēris. Un ja kāds grib apgalvot, ka tas viss tūlīt beigsies un pāries pats no sevis, tad tāds vai nu nesaprot, ko runā, vai apzināti maldina pārējos. Bet ziniet, patiesība atklās laiks, un tad mēs arī redzēsim, kurš te runā kunga vārdā, bet kurš sludina maldus. Citiem vārdiem, ja lielākā daļa praviešu vēlēdamies izpatikt valdošajām aprindām, apzināti ignorēja faktus un realitāti, tad praviets Jeremija izvēlējās iet citu ceļu. Proti, būt vismaz godīgs, godīgs pret radušo situāciju, godīgs pret iespējamām sekām, godīgs pret iesaistītajiem cilvēkiem. Viņš nojauta, Dievs viņam atklāja, ka Babilonijas impērija ir tik varena, ka to nespēs apturēt pilnīgi nekas. Jebkuri mēģinājumi tai pretoties, to tikai vēl vairāk saniknos. Un tā ar neiedomājamu varu un nežēlību vērsīsies pret tik vienu tautu un valsti, kas stāsies tai ceļā un traucēs sasniegt tās mērķi, iekarot visu pasauli. Dieva vēstījums, ar kuru Jeremijam bija jāvēršas pie tautas, bija ļoti neparasts.
un ļoti sāpīgs. Mauciet savus kaklus Bābeles ķēniņa jūgā un vergojiet viņam un viņa tautai. Tad jūs paliksiet dzīvi. Kādēļ tev un tavai tautai mirt no zobena, bada un mēra, kā kungs teica par tautu, kas nevergos Bābeles ķēniņam? Neklausieties uz to praviešu vārdiem, kur jums saka, jūs nevergosiet Bābeles ķēniņam. Tie jums pravieto melus. Vēsts ļoti skarba un nepatīkama. Jeremija it kā saka, realitāte ir tāda, kāda tā ir. Nemānīsim sevi tikai tādēļ, ka kādi no tās aspektiem mums nepatīk. Pretspēks, ar kuru mums ir darīšana, ir tik liels, ka cenšoties tam pretoties, mēs aiziesim bojā. Jums tas ir jāzina, pravietis saka. Jums tas ir jāzina. Jo tikai tā mēs varēsim izdarīt puslīdz argumentētu izvēli. Mums ir jāzina, ar ko rēķināties. Pretojoties, mēs aiziesim bojā. Pakļaujoties šim pretspēkam, mūsu izredzes izdzīvot palielināsies. Jā, uzlabojumu nebūs vēl ilgi, taču vismaz mēs būsim dzīvi. Uzskatīsim notikušo par Dievu sodu. Mēģināsim saprast, kādēļ tā ir noticis. Tikai nemānam sevi. Nemānam sevi. Laiki priekšā būs ļoti skarbi. Turklāt tie nebūs daži gadi. Tās būs 10 gadus. Tās būs paaudzes. Ko mums darīt? Kādu lēmumu pieņemt? Ja jūs jautātu man, saka pravietis, es teiktu, centīsimies palikt dzīvi. Lai šo dzīves un realitātes sniegto mācību mēs spētu izdzīvot, izdarīt secinājumus un par to visu vēlāk pastāstīt saviem bērniem un mazbērniem. Tad mums vēl būs iespēja atgūt savu cilvēcību, savu pašcieņu, savu ticību. Taču, ja vienkārši aiziesim bojā, nebūs neviena, kas varēs pastāstīt, kas īsti un kādēļ notika. Tad lūk tiem trimdiniekiem, kas jau bija izsūtīti uz Bābeli, pravietis Jeremija rakstīja šādi. Tā saka pulku kungs. Izraēla Dievs, visiem trimdiniekiem, kurus es aizvedu trimdā no Jeruzālēmas uz Bābeli, celiet mājas un dzīvojiet. Stādiet dārzus un ēdiet to augļus. Ņemiet sievas un radiet dēlus un meitas. Un ņemiet saviem dēliem sievas un dodiet pie vīra savas meitas, lai viņas dzemdē dēlus un meitas. Vairojieties tur, un neejiet mazumā. Rūpējieties par tās pilsētas labumu, uz kurien es jūs aizvedu trimdā, un lūdziet kungu par to, jo tās labums būs jūsu labums. Skarps stāsts. Un tā dažkārt notiek. Mēs dzīvē atrodamies dažkārt ļoti dramatisku izvēļu priekšā. Un mēs nezinām tajā brīdī, kādas būs sekas tiem vai citiem pieņemtiem lēmumiem. Turklāt bieži vien viens vai otrs notikums dzīvē ir nenovēršams. Tur ir iesaistīti kādi spēki, kas ir daudz pārāk par mums.
Tā tas ir. Taču pāri par visu, manuprāt, ko šis Jeremijas stāsts mums pasaka, pāri par visu ir svarīgi nenoklusēt patiesību. Nenoklusēt svarīgus realitātes aspektus. Lai tad, kad mēs izdarām savas izvēles, lai tās būtu maksimāli argumentētas, godīgas, puslīdz zinot, ar ko būs jārēķinās, kas mūs sagaida. Un varbūt tieši patiesības neizteikšana līdz galam ir tas, ko mēs tik ļoti pārdzīvojam, piemēram, tajā vēsturiskajā Kārļa Ulmaņa uzrunā. Patiesības neizteikšana līdz galam. Lūk, godīgums, realitātes apzināšanās un paļaušanās, ka arī grūtos laikos Dievs ir klātesošs palīdzēt. Tā nav tikai valsts vīru atbildība kādos lielajos politiskajos procesos. Šādi dzīvot un šādi rīkoties ir katra mūsu ikdienas uzdevums. Jo šis Jeremijas stāsts mums apliecina, ka tikai tā paaugstinās mūsu iespējas izdzīvot. Tikai tā palielinās mūsu izredzes kaut ko no dzīves iemācīties, izdarīt secinājumus. Un tādējādi vēlāk vēl arī palīdzēt saviem bērniem un mazbērniem. Dažkārt notiek tas, kas notiek. Dažkārt lielas lietas nespējam ietekmēt. Dažkārt nezinām, kādas būs sekas tiem vai citiem mūsu pieņemtiem lēmumiem. Bet godīgums, realitātes apzināšanās, patiesības nenoklusēšana un apziņa, ka Dievs ir līdzās. Tas var mainīt mūsu dzīves uz labu. Āmen.